un rītvakar pie Burtnieka ezera varēs vērot deju uzvedumu sasaukt smieklu Sāgra Daņļevičs horeogrāfijā. Un tiem, kuri dzīvo vai raduši viesoties Burtnieka pusē, tas jau nav jaunums, jo šis būs nu jau 8. Gads, kad Burtniekos nedēļa pirms deju uzvedumu organizē deju meistarklases, iesaistot arī apkaimes bērnus un jauniešus, un tas pakausīts, ko jūs redzējāt, tas ir Zinnesis. Tieši tā arī šogad Burtnieka apkaimes bērni jaunieši piedalās 110 kopējā skaitā. Ja? Un kopā ar deju skolas dzirnas dejotājiem viņi uzstāsies rīt Burtnieku centra pludmalē, taču šorīt daži no dejotājiem ir pie mums, tāpat kā Agris Daņļevičs un arī dzen Ines Karnāte no biedrības Pāvulēni. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt! Es saprotu, ka šī ir tradīcija, kura nemanāmi tāda ir izveidojusies. Sākotnēji varbūt necerēta, vai tieši jau plānot uz sliedēm likta kā tradīcija, kas būs vairākus gadus. Nā, Agrikā bija. Droši vien, ka Ines lika uz sliedēm, bet es sākumā biju pilnīgi necerēta, nezināju, kā tas viss beigsies. Es tikai zināju, kā tas sāksies. Bet, nu, tiešām 8. Gads jau riņķī, jāsaka. Ines, kā tā ideja uzlikt uz sliedēm vispār radās? Nu, tā vienkārši zvans Agrim un ideja. Un daži vārdi pārmijām, un tad Agris ar savu ideju, es ar savu salikām kopā. Un, nu, jau astotu, mums ir skaists ezers, vai ne? Brauciet pie Burtnieka. Starp citu, varbūt arī kādiem citiem ezeriem iespēja. Citādi iznāk kaut kā negodīgi, tikai Burtniekam. Viss spozme tiek, ja? Nu, 8. Gads jau. Nezinu, jādomā. Ja kāds, vēl kāds liels ezers mūs paaicinās, varbūt tās mēs neatteiksim. Bet mēs esam ļoti aizņemti. Jā. Šajā gadā, starp citu, arī pilsētas svētku programmā laikam šīs viss iaužas. Kā tas kopējais musturs saliksies? Būs jums iznāk daudz iesildītā, ja pirms vakardējām. Arī jā, dienas garumā. Jā, nu šogad ir Burtnieku ezera svētku ietveros. Pirmo gadu mēs mēģinām iesildīt un šos ezera svētkus arī tā kā ar savu programmu paplašināt. Un līdz ar to skatītājiem būs interesantāk. Viņi iziet vienu vietu, paskatās, kas ir vēl kaut ko. Un tad pašā finālā noslēgumā esam mēs. Kā ir ar meistarklasēm? Jo tas ir tāds viens no būtiskajiem tiešām jauniešus kājās paceļošiem, ievelkošiem notikumiem, kas risinās nevis tikai vienu dieniņu, vienu koncertu, bet ilgāku laiku. Kā šajā nedēļā ritēja, Agri, tas viss? Tas viss ir, protams, tā ir tāda, nu, tu nekad nezini, kā tas viss beigās sanāks. Tas vienmēr ir izaicinājums, un tās meistarklases, tas modelis mums ir tāds, ka sabrauc Burtnieka bērni, no kuriem rekli mums ir divi Burtnieka bērni. Tu mums meitenīti no Austrijas ir. Un šitais ir dzirnu marģers. Ja? Un mēs sabraucam visi kopā. Un tad principā ir tā, ka tie dzirnu bērni savā ziņā, pa cik viņiem tā pieredze ir lielāka, viņi pārvēršās par skolotājiem, pedagogiem. Un viņi šos mazos Burtnieku un citu zemju bērnus apmāca. Nu, principā, teiksim, tās meistarklases pārvēršas par tādu ne tikai pašu dejošanu, bet arī par tādu mācīšanu un tādu mazu skolu. Par draudzēšanos. Un draudzēšanos, protams, tas ir tur jau. Tāds kustība integrācijas projekts. Es pat nezinu, cikos tur beidzās tā dejošana, bet viena lieta, ko es noteikti gribētu pateikt ēterā milzīgi, pateicību visiem šiem te bērniem tādēļ, ka man bijuši kaut kāds reizes trīs, kad es kaut kādos pulksteni pusē divos naktī eju, domāju, kaut kāds tusiņš notiek, kaut kas notiekās. Ieja lielajā zālē, skatos, ka viņi pusē divos naktī mācās. Mēģina soļus. Tā attieksme tieši tāda viņa arī ir. Un tas ir tik skaisti, ka pēc 10 stundām dienā dejošanas vēl naktī ir jāpamēģina, tomēr jānoprecizē viss, lai būtu kārtīgā. Nu, kārtīgā. Dejotā ir viena mazliet pozitīva traka. Pilnīgi traka. Fantastisks entuziasms, jā. Sasaut smieklus. Par ko tad būs šis konkrētais uzvedums? Kā tas ir salikts? Jāsmējās visu laiku? Pamats jau ir tas, ka mēs 15. Gadā, ja nemaldos, tas bija skolnieki dziesmu svētkos, kur Renārs kopā ar Ines Zander bija Kaupers Renārs, bija tātad izveidojis šo te foršo mūziku un iznāca arī disks sasaut smieklus izklīdušus. Un toreiz mēs izveidojam tādu pamatiņu, un mēs šo te pamatiņu izmantojam par pamatiņu mūsu smieklu sasaukšanai. Pielikām vēl trūkstošos numurus klāt, pielikām vēl šo to klāt. Un šoreiz mums Garants Gor ar muziķiem dzīvajā spēlēs, un šitie te visi mākslinieki dejos. Protams, būs arī lielie dzirnieši. Tas nebūs tāds pilnīgi bērnu pasākums, ja? Bet lielie dzirnieši arī rādīs savu meistarību, un tā kā tas būs tāds
Bet nu, vispār viņš būs bērniem domāts. Mēs vēlatiesim bērniem šo. Mēs ceram, ka šie mākslinieki pagājušajā naktī pulksten divos ir gulējuši. Es nezinu. Jā, padomā. Gulēji? Varbūt pat taisno no nakts mēģinājuma tagad vēl tikai. Un ir gatavi šorīt arī mums tādu mazliet ieskaņu. Bet nu piecos viņi dabūja celties gan. Piecos mēs braucām ārā. Nu, tas ir. Visu cieņu. Nu, re. Skatīsimies, kā dejo tie, kuri piecos ceļās un septiņos jau dejo, ja? Lūdzu. Nu, aiziet. Šābos bumbierim cepčības Divmetrīgā eglē ērglis filmē gliemežu ģīmēni Helikopters izglābīs tu jaguāru Krabis ķēmē lācim ļipu mušanas ņaudošu odu Sasien šali, trusis uzlei ūdeni Vienai zaļai žurkai Kā pa jokam, joka pēc Mums ir sanācis alfabēts Kā pa jokam, joka pēc Mums ir sanācis alfabēts Šābos bumbierim cepčības Pilmetrīgā eglē eglis filmē Gliemežu ģīmēni Helikopters izglābīs tu jākulāru Krabis ķēmē lācim lipu mušanas ņaudošu vodu Malači, nāk samīlēties. Nāk. Visi samīlēties malači.